Re, viss ēters ir te! Daudzkārt atsaucoties uz sabiedrības neapmierinātību, ko no opozīcijas ir izskanējusi kritika valdības lēmumiem pandēmijas laikā. Gan par savulaik nepārdomātiem ierobežojumiem un nepietiekamu atbalstu iedzīvotājiem, gan arī par centieniem noteikt vakcināciju pret COVID-19 par obligātu, neveicot pietiekami plašu sabiedrības izglītošanu. Kā uz kritisko situāciju veselības nozarē, kas nozīmē pacientu risku palikt bez aprūpes un prasa neatliekamus politiķus lēmumus, pašlaik raugās Zaļo un Zemnieku savienība. Mēs sarunu aicinājām Saeimas deputātu Raimondu Bergmani. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jūs pārstāvat opozīciju un, protams, no šī viedokļa arī mēģināsim runāt, saprast to jūsu redzējumu. Šodien, tātad, kā jau pieminējām, krīzes vadības padome turpinās skatīt risinājumus COVID-19 ierobežošanai valdības ārkārtas sēdē arī gaidām. Vai politiķi jūsu ieskatā ir gatavi lēmumiem, kas ir tiešām vajadzīgi, bet var nebūt visai populāri? Nu, man ir bažas par to, jo mēs to redzam vairāk gadu garumā jau šobrīd. Šobrīd jau ir otrais gads, kad mums ir šis notikums, un es atceros, kā tas viss sākās 20. gada 12. martā. Kad 15. martā, tā kā jūs tikko arī ziņojāt, es gāju uz Saeimu un sapratu, ka man ir jāstrādā 24/7 tur un jāpieņem visi likumi tādi, kādi, lai palīdzētu pārvarēt to. Un šī gadījumā nav ne opozīcijas, ne pozīcijas. Mums ir jāuzvar šis sasts. Un ja mēs vēlamies to darīt, tad mums visiem tas ir jādara tā, kā to dara šobrīd visi tie cilvēki, par kuriem jūs tur ko runājat. Dakte. Un es domāju, ka daktēri ir saņēmuši pat apbalvojums par to, kā viņi cīnījās to. Mēs stāvējām kājās Saeimā un aplaudējām viņiem. Es pats esmu izslimojis un saku milzīgi paldies. Bet mums visiem ir jābūt kopā. Un tad mēs varēsim izcīnīt. Un šeit nav opozīcijas. Un tāpēc šeit ir jāstrādā, jo mums jau nav krīze tikai šeit. Mums ir krīze uz robežas, mums nāk enerģetiskā krīze. Šobrīd tiešām ir jāstrādā 24/7 un jābūt uz vietas un jāmēģina pieņemt šie lēmumi. Viņi var būt arī kļūdaini. Tas jau neizslēdz, ka jābūt, nevar padomt kļūdaini lēmumu, bet viņiem ir jābūt, jo cilvēki to gaida. Tad no jūsu teiktā mēs varam secināt, ka opozīcija šobrīd ir gatava sadoties rokās ar pozīciju un tiešām iet uz lēmumu pieņemšanu, jo, kādēļ es to jautāju, nu, ir dažādi šie lēmumi. Piemēram, runājot par likumprojektu par obligāto vakcināciju, kas beigās tā arī netika tālāk virzīts, opozīcija bija ļoti skaļa, draudēja ar to, ka savāks pietiekami daudz parakstu, lai pēc tam pat referendumu izsludināt. Nu, tur dažādi bija retorika. Jā, nu mums bija tā, es esmu tajā komisijā, kurā šis likumprojekts tika apspriests, un es visu laiku mēs esam gājuši līdz. Es atceros, kā mēs sākām. Man liekas, tur bija divas lapas šis ministra kabineta lēmums saistībā ar 360 noteikumiem. Šobrīd viņš ir 100 lapu bies. Nu, kurš cilvēks to spēja? Tāpēc mums vajag to. Un mēs esam daudz ko iesnieguši, bet ļoti maz no kā ir, nu, kas ir ņemts vērā no opozīcijas. Un tāpēc, man liekas, tas ir šajā brīdī, ka mēs gribam kaut kādā veidā sasniegt kaut ko un glābt mūsu cilvēkus. Nu, man liekas, tiešām nedrīkstam mēs sadalīties. Un, bet, nu, diemžēl, no mūsu ierosinājumiem, varbūt arī viņi bija slikti un vajadzēja norādīt, bet es nedomāju, ka visi mūsu ierosinājumi bija tik nepareizi. Bet tā, ka mūsu ierosinājums neņem vērā, nu žēl, jo, es, kā es teicu, bija šī vienotība, bija šī sapratne, bija šī izpratne, kur viņi ir pazudusi. Nu, šobrīd ir tā pati situācija. Nu, es nedomāju, ka mums kaut kā savādāk. Nu, mums visiem, nu, daudziem ir bērni, mēs gribam, lai viss dzīvot. Nu, arī krīzes laikā, arī karas laikā notika skolas mācības. Nu, cilvēki bēgļu gaitās. Mani mamma Sibīrijā gāja arī skolā. Nu, tas viss notiek. Nu, mums ir jātiek galā ar to. Nu, kāpēc mēs to? Bet, nu, ir vajadzīgi lēmumi. Tas ir tiešām svarīgi. Es zinu, ka tas ir nepopulāri un grūti. Arī Pauļutkungs ir teicis, ka viņš dodās karā. Nu, un, nu, tad kāpēc mums ir tāda situācija šobrīd, nu, pēc tās vasaras, nu, kāpēc mēs, es nezinu, es domāju, nu, iespējams, tie ir tas stāsts par to, ko mēs arī pašam Pauļutkungam vajadzāsim, viņš šorīt pie mums būs studijā par zināmām bažām par sabiedrības netracināšanu, kas arī, zināmā mērā, arī bija opozīcijas tā retorika par obligāto vakcināciju, ka vajag tomēr vairāk skaidrot, izglītot, nomierināt, nevilkt ar iespējams kļūdainiem lēmumiem, nesāsināt situāciju, vai tas varētu būt bijis iemesls, kāpēc arī tā vilcināšanās notiek, apzinoties, ka vajag lēmumus. Es saprotu, ka vajag lēmumus, bet šobrīd izskatās tā, ka mēs pirmdien kaut kā pasakam, ko mēs it kā darīsim, tad mēs apskatāmies, kā tautus to noreģē, un tad mēs varbūt ceturtdien pieņemsim. Arī jūs šobrīd teicāt, varbūt tiks pieņemts lēmums. Saprotiet, tas jau ir šiebrīd jau nav vairs tā, ka tiks pieņemts lēmums. Tas ir tas, kas, laikam, ir vajadzīgs šobrīd visvairāk, un to aicina arī mediķi. Nu, viņi, lai viņi var sagatavoties. Šobrīd ir tiešām ļoti, ļoti daudz nezināmo, par ko mēs šobrīd nevaram spriest, bet
No ZZS puses, kāds ir redzējums? Nosauciet trīs būtiskākos punktus, kas jūsu partijas skatījumā šobrīd būtu tiešām jānosaka, nekavējoties un jāievieš, lai situāciju varētu sākt kontrolēt. Nē, nu es, kā jau es minēju, es domāju, ka šis vienvadības princips un šīs krīzes vadības, kas mums bija nepieciešama, ir ļoti svarīgi. Tas būtu tas, kas ir loģistika, kas arī šobrīd klibo vēl ar vienu. Es man grūti spriest, kāpēc tā notiek. Bet tādas mazas nianses tas atur. Un mums ir jāsaprot, ka šobrīd mēs pieņemot kādu lēmumu kaut kādā veidā, ko lūdzu mediķi samazināt kontaktus, mums nekur nepazudīs vakcinācija. Kamēr mēs nebūsim to sasnieguši, mēs jau nevarēsim tikt tālā. Mums tas ir jāsaprot. Un bez vakcinācijas brīvprātīgs. No, labi, mums taču katra cilvēka lēmums. Arī mana mamma vakar saņēma otro potku, būdama 81 gadu vecs. Arī mans dēls 14 gadīgs. Viņi pieņēma tos lēmumus. Mēs varam pieņemt kādus lēmumus. Mēs gribam labus, sliktus. Bet ja mēs paši nelemsim, kā mēs darām, nu, mēs nevaram cilvēkus, nu, viņiem būs jāpieņem Bet solīt pa solītim reāli ir vajadzīgs tā saucamais lockdown situācijas apstādināšana uz kādu laiku, lai man pārrautu? Jau, tas grūtākais uzdevums man, kā jau man nav pilnvērtīgas informācijas, arī neskatoties to, ka mūs, piemēram, nākot uz mūsu komisiju un ziņojot par Covid situāciju, man šo argumentu trūkst. Man šo argumentu trūkst, lai es varētu pieņemt lēmumu. Tas ir tas, par ko es vienmēr esmu sūksties. Man ir šobrīd grūti būs pieņemt lēmumu, tāpēc, ka man nav skaidrs, kā notiek mācības visās Eiropas Savienības skolās. Kādas ir šīs? Un tad es saprotot, kā notiek pie noteiktiem viņu šiem saslimstības rādītājiem. Kā tas viss tur notiek? Nu labi, bet ja šobrīd mediķi, piemēram, uzstāja, ka viņi uzskata, ka ir, piemēram, es šobrīd tikai minu, ir nepieciešams divu nedēļu stingrs lockdowns, vai ZZS balsos jā? Ja mediķi mums saka, nu man nav pamats neticēt mediķiem, nu kā lai es neusticos? Es nezinu, vai es varēšu pārliecināt visus savus kolēģus, bet visi mūsu ZZS frakcija ir savakcinējusies, daļa cilvēki ir arī slimojas. Nu, es domāju, ka mēs arī saprotam, kā es arī pats saku, es zinu, cik smagi strādā mediķi, cik smagi tas ir un cik tas ir bīstami. Nu, tad mēs šobrīd varam to izdarīt vai mēs nevaram darīt. Un šī gadījumā arī, es domāju, ir šīs bažas daļai par tiem cilvēkiem, kuri ir vakcinējušies, kuri ir izrādījuši savu pilsonisko attieksmi un pieņēmuši šo lēmumu. Kurš nav viegls pieņemt lēmumu šādu. Bet arī mums droši vien kaut kādā veidā tas ietekmēs. Nu, tad paciešamies, nu, mēģinam sasniegt tos rezultātus. Nu, visiem ir kaut kā jābūt spēkā. Tā ir tāda apdrošināšanas polise priekš mūsu nākotnes, ja mēs gribam. Bergmaņa kungs, sarunas noslēgumā pavisam īsi jūs pats minējāt. Jūs esat izslimojis Covid, jūs zināt, cik smagi strādā ārste. Daudzi, tomēr, diemžēl, gana daudz joprojām sabiedrībā ir cilvēki, kas īsti netic, ka tā ir tāda smaga slimība, kas var mūs apdraudēt. Ko jūs? Tā ir ļoti smaga slimība, un es varu savu pašu pieredzi, kā es teicu, Mans 14-gadīgais puika, kurš izslimoja, un viņam nebija nekādas pazīmes. Bet viņš pieņēma to lēmumu, pat es viņu nespiedu. Tāpat tās arī mani mamma un arī es. Un ziniet man, nu, ka, ja mēs runājam tādā, ka mēs esam kara stāvokli drusciņa, tad es gribu, lai es varētu izcīnīt to uzvaru, lai man ir šie ieroči. Un viens no ieročiem ir šis vakcinācija. Nu, es gribu viņu vinnēt to karu. Nu, tāds bija arī mans lēmums, neskatoties to, kad man ir šīs antivielas, ir pietiekošas, es izslimojos, bet es pieņemu šo lēmumu, lai es varētu nu, nesaskarties nekad vairāk ar to, ko es pats izbaudīju. Un tā tiešām mēs neviens nezinām, kā kuram tā slimība attīstīsies, ja viņa gan nedod Dievs ar viņu saslims. Un man arī likās, ka es esmu spēcīgs cilvēks un varēšu viņu pārvarēt un veselu nedēļu mājās gulēju ar 3, 9, 6 un cīnījos. Bet tad es beigās tomēr sapratu, ka es varu arī zaudēt šo cīņu. Paldies, mediķiem. Paldies arī jums par stāstu. Paldies par skatu punktu uz šī brīža situāciju un lēmumiem. Paldies, ka atnācāt pie mums šeit uz rīta panorāmu. Raimonds Bergmanis, Saeimas deputāts no ZZS, runājot par to, kādi lēmumi būtu jāpieņem, tiem jābūt tiešām būtu stingriem, konkrētiem, un kā viņš norādīja sarunā, tad bez pozīcijas un opozīcijas dalīšanas šajā brīdī, taču jā, lēmumi mediķu ieteikti stingri varētu tikt rosināti arī attiecībā uz tā saucamo lockdownu, tad noteikti opozīcija ieklausīsies speciālistos mediķos un arī paudīs tam viennozīmīgu atbalstu.